Šis zvērests ir tikai sākums. Zemessardzes kandidāti kļūst par zemessargiem un sāk pamat apmācību. Taču jau tagad zināms, ka liela daļa no viņiem izvēlējušies iestāties zemessardzē arī tāpēc, lai kritiskā brīdī zinātu, kā sargāt savu darba vietu Latvijas televīziju. Es to uztveru kā tādu zināšanu, papildināšanu, pieredzes gūšanu, jo vēl tagad jaunieši būs izglītoti un tu nē šajā ziņā. Tā kā vispār arī disciplīna, man liekas, ne tikai mūsu sabiedrībā, bet viss daudz vietu pasaulē trūkst. Nu, sajūta ir laba, jā. Nu, ja ir vajadzīgs, tad ir jāiet savu tēvzem un jāaizstāv. Tā kā nav varianti. Es domāju, tas ir gods aizstāvēt savu valsti. Es domāju, ka tas arī ir lepnums un tas radīs tādu drošību sajūtu arī mūsu tuviem cilvēkiem. Lepojos. Mums vēl viens zemessargs būs. Pats esat? Jā, es esmu zemessargs jau 2,5 gadus. Jūs atbraucāt tik agri no rīta. Pēc notikumiem Ukrainā tas bija tāds diezgan loģisks solis, es gan mazliet nogaidīju, bet nu visi apstākļi pienāca tā, kad vīrs izgāja un tad vēl radinieki, tad pienāca mana kārta. Lai neatkārtotos, pieņemsim 91. Gads, kas mums Omuns savā laikā paņēma televīzijas torni, ja, un apdraudēja televīzijas ēku, tad mēs arī tagad plānojam veikt šo kritiskās infrastruktūras nodaļu, zemesardzes nodaļu tieši Latvijas televīzijā, kur viņu nepieciešams gadījumā spēs aizstāvēt. Arī daudzi citi, kuri no šodienas ir zemesardzes rindās, atzīst, ka Krievijas zemiskais iebrukums Ukrainā lika viņiem pieņemt lēmumu stāties savas valsts sardzē. Pamudināja notikumi Ukrainā, un šis bija tas brīdis, kad es biju gatavs to darīt. Un mani personīgi motivēja tieši tas, kad ir ne tikai jāpalīdz Ukrainai, bet arī jāstiprina mūsu dārgā Latvija. Zemessardze ir lielākā un teritoriāli visplašāk pārstāvētā Nacionālo bruņoto spēku struktūra. Tajā var iesaistīties ik viens, kurš grib brīvprātīgi rūpēties par valsts aizsardzību. Aiki Inci Vorža Pickis, Latvijas televīzija.